Kā top likumi un ko deputāti dara ikdienā? Lai to izzinātu, jaunieši no 15 gadu vecuma tiek aicināti pieteikties jauniešu saimā. Kolēģi Madara Līcīte uzklausīja vairākus nu jau bijušos jauniešu saimas dalībniekus, ko devusi dalību šajā projektā. Nāc un runā, kas tev svarīgs. Ar šādu saukli jauniešu saimai tiek aicināti pieteikties 15 līdz 20 gadus vecs jaunieši. Šogad notiks jau 10. Jauniešu saima, kurā būs iespēja diskutēt par aktuāliem jautājumiem, uzzināt par likumdevēju darbu un debatēt no saimas tribīnes. Jauniešu saimas vēstnes Eva Ķeruža bijusi delegāta trijos parlamentos, bet Ailita Skromola atzīst, ka dalība jauniešu saimā bijis pavadinājums studēt ekonomiku un finanses. Es iemācījos vairāk publiski uzstāties, argumentēt savu viedokli, analizēt, jo bija jāgatavo arī likumprojektam, protams, fakti, dati, analīze, pamatojums. Publiskās uzstāšanās prasmes un spēja uzdrīkstēties no skatsās lielās saimas tribīnes un norunāt. Tāpat es ieguvu arī padzināt izpratni par to, kā noteikti politiskie un demokrātiskie procesi Latvijā, jo viens ir mācīties par saimu no skolas soli, bet tad, kad tev pašam ir iespēja uzkāpt tribīnes, piespiest tā balsošanas podziņa, tad tā izpratne, manuprāt, veidojas tādā daudz padziļinātākā līmenī. Šī gada jauniešu saimas vēstnesis ir arī mūsu kolēģis Kārlis Miksons. Manuprāt, šī ir viena ļoti lieliska iespēja, lai jaunietis pirmkārt uzzinātu, kas ir saima, kā saima strādā, ieiestos saimas deputātu ādā, un arī, teiksim tā, pārkāptu nedaudz pāri sev, pārkāptu pāri savam nedaudz, tā teikt, kautrīgumam, iemācīties uzstāties, teiksim, 99 citu jauniešu priekšā un pārstāvēt savas idejas. Reģistrēšanās un ideja pieteikšana jauniešu saimas vēlēšanām norisinās mājaslapā līdz 6. aprīlim. Tāpat kā saimas vēlēšanās, arī jauniešu saimas vēlēšanu laikā kandidāts sacenšas par vēlētāju atbalstu savām rosinātajām idejām. Jaunieši aicināt rīkot kampaņu un vākt balsis par savu ideju. 100 atbalstītāko ideju autori tiks ievēlēti 10. Jauniešu saimā, kas uz sēdi sanāks 21. aprīlī. Madara Līcīte, Alavs Peršavicis, Latvijas televīzija.